1. jūnijs pasaulē un arī Latvijā tiek atzīmēta kā bērnu drošības diena, pievēršot uzmanību un aktualizējot jautājumus, kas saistās ar bērnu drošību. Pietuvojoties vasaras brīvlaikam, šis jautājums kļūst īpaši aktuāls, jo bērnu traumatisms Latvijā ir ļoti augsts un vasaras brīvlaiks ir laiks, kad šiem jautājumiem jāpievērš īpaša uzmanība. Garkalnes novadā pirms bērnu došanās vasaras brīvlaikā tika sarīkota īpaša drošības diena, kurā piedaloties dažādām operatīvajām un militārajām struktūru vienībām, atraktīvā un bērniem saistošā veidā tika stāstīts par drošību. Bērni tika instruēti, kā rīkoties dažādās situācijās, un tika dota iespēja pat nokārtot velo tiesības. Turpinājumā ieskats Garkalnes novada organizētajā drošības dienā. Klāt atkal kārtējais mācību gada noslēgums. Kā katru gadu mēs šo mācību gada noslēgumu organizējam savādāk. Daudzus gadus mums ir organizētas drošības dienas ar nosaukumu Droša vasara, jeb mēs skolas darbinieki esam pārliecināti, ka mūsu audzēknis no skolas vasaras brīvlaikā aiziet instruēts un apguvis elementāras drošības pasākumus. Taču šogad varbūt tas ir mazliet nopietnāk un savādāk, jo mēs arī ņēmām vērā apkārtējo situāciju gan mūsu valstī, gan arī pasaulē. Un šodien mēs esam šo drošības dienu organizējuši kopā ar Garkalnes novada domi, ar Garkalnes novada pašvaldību, kura veica šo galveno organizatorisko darbu. Un jūs jau šeit šodien redzat, uz laukuma ir gan armija, gan zemesargi, gan mediķi, gan policija, gan arī daudz dažādi citi dienesti. Un es domāju, sevišķi mums ir patīkami tas, ka pie mums šeit ir šie jau minētie militārās struktūras, un ir sevišķi policija, jo policija ir tā, kas nodrošina mums tādu drošu dzīvi gan pilsētās, gan laukos. Drošības dienas, tā ir ļoti svarīgi pasākumu sagrāt to, ka parādās mums tagad siltais laiks, viss peldās, ja visiem jāskrien kaut kur, brauc ar velospēdiem, brauc ar kvadracikliem, mums jau daudziem cilvēkiem ir kvadracikli, un tā tālāk, motocikliem, automašīnām, ja, nu, teiksim, skolniekiem ir jāzina, teiksim, kurā vietā atrasties, kad atrasties un kāpēc atrasties. Bet tas, teiksim, pat nebūtu tas svarīgākais. Svarīgākais ir tas, lai skolnieki saprastu to, ka, teiksim, nu, viņiem arī ir jābūt savus dzimtenes patriotiem, jādomā par savu novadu un jādomā par to, teiksim, kādā veidā saglabāt neatkarīgu nopienu Latvijas valsts, tādu, kādu viņi ir, un protams, pēc manām domām vēl labāk. Un bieži vien šīs te, kā es uzskatu, militāra patriotiska audzināšana dod ļoti daudz tieši cilvēku izaugsmei, un kad viņš redz darbībā, kā darbojās kaut vai policija, kā darbojas zemesardze, kā darbojas armija, tas nāk tikai par labu tam, ko viņš darīs nākotnē un kāds viņš izaugs. Manuprāt, šis te pēdējais priekšnesums parādīs jums to, ko var cilvēki ar nopietnu fizisko sagatavotību bijuši vairākās misijās Irakā, Afganistānā. Šeit es esmu gan kā robežsardzes pārstāvis, gan kā bērnu vecāks, jo man abi bērni mācās šai skolā. Uzskatu, ka šitas pasākums ir ļoti noderīgs bērniem, jo viņi var iepazīties ar, piemēram, ja kāds jau domā, kur sākt studēt vai kaut ko, viņi var izvēlēties arī kaut ko saistīt ar valsts drošības iestādēm, kā piemēram iet armijā vai policijas koledžā, tāpat ir arī robežsardzē koledža Rēzeknē. Un arī ar tiem drošības pasākumiem, ka iepazīstam bērnus, ka kā vasarā uzvesties attiecīgās situācijās. Jauniešiem tas ir ļoti pamācoši un ļoti aizraujoši, un tā nav ikdiena, ka kaut ko tādas lietas var redzēt dabā, gan šaujamos, gan arī policijas moci. Es arī tā pirmo reizi tā apskatos tūmā. Man ļoti vispār patīk policijas ekipējums un pati policija, jo viņi ir visdrošākā pasaulē un tieši Latvijā. Šo sunīti sauc Džūlija, un Džūlija ir viens ļoti, ļoti svarīgs uzdevums. Džūlija meklē sprākstvielas, un pie kastītes, kurā ir sprākstviela, viņai vajadzētu bez riešanas apsēsties un norādīt to, ka tajā kastītē ir sprākstvielas. Ā,
Aplausi Džūlijai! Par drošības dienām, kāpēc viņas ir vajadzīgas viennozīmīgi? Es pateiktu vairāk, ka viņas ir vajadzīgas obligāti. Tāpēc, kad nāk vasara, daudz kas būtu jāliek klāt, kas attiecās par drošību uz ūdeņiem. Mums bija tāda tā kā paraugu stunda par sprādzēm bīstamiem priekšmetiem, jo mēs dzīvojam Garkalnē un visi zina, ka šeit blakus ir Krievu armijas munīcijas noliktavas. Un bērni ir ziņkārīgi un vienmēr kaut ko atrod un sāk pētīt, un nevienmēr tas beidzās labi. Par visu pārējo, lai viņi saprot, ko dara policija, ko viņi mācās, ko dara armija, ar ko atšķirās viens no otra, ko dara kinologs ar suni, kam viņš ir paredzēts. Ja? Nu, īsumā tas tā var būt. Nu, un plus arī tas, ka viņiem ir iespēja nokārtot oficiāli šīs te velospēdistu vadītāju tiesības, jeb apliecību, ja? Kas nav mazsvarīgi, jo mēs zinām, ka velospēdists ir ceļu dalībnieks, un nu, viņam arī kaut kas ir jāzina. Ja? Tad skolniekiem, bērniem, kas atpūšās vasarā, es ieteiktu, tātad, ja viņiem sanāk kaut kā darīšana ap pneimatiskajiem ieročiem, tad nevērst stobru pret saviem biedriem, pret cilvēkiem, un ja kaut kur spēlējoties mežā gadās atrast mantojumu no pasaules kariem, nesprāgušas priekšmetus, tad neaiztikt viņus, bet atcerēties, kur viņi ir, aiziet pieaugušajiem, paziņot, un lai speciālisti ar to tiek galā. Bērniem tas ir ļoti svarīgi un interesanti, jo viens ir, kad ar viņu runā tikai pedagogs vai vecāks, bet, kā jūs redzat, šeit ir iesaistīta visa sabiedrība, gan tie dienesti, kas rūpējas par manu drošību, gan mediķi, un arī, protams, kā parasti, Garkalnē tas notiek, viss tas pasākums kopā beigsies ar vienu lielu skaistu koncertu, kur piedalās arī mūsu bijušie skolnieki, un pēc koncerta, protams, būs tāds pikniks, jo mēs šeit Garkalnē esam tā pieraduši svētkus atzīmēt ar tādu kopā desas apēšanu un tējas glāzes izdzeršanu. Un tā kā mēs esam pārliecināti, ka šī vasara mums būs droša, mūsu audzēkņiem būs droša, un novēlu to pašu arī visiem mūsu valsts iedzīvotājiem.